Šodien Rīgas domē tika prezentēta jaunā maratona trase, kas būtiski atšķirsies no iepriekšējām, un šogad dalībnieki varēs startēt 5, 21 un 42 km distancēs, kā arī stafetē, kur četriem dalībniekiem jāveic savus posmus no klasiskā 42 km maratona. Jau šo svētdien sāksies arī tradicionālajiem maratona koptreniņi Meža parkā, kur solī piedalīties arī Rīgas mērs. Un šodien preses konferencē Rīgas domē maratona organizators Aigars Nords pavēstīja par jaunu tradīciju, pasniedzot pirmo numuru domas priekšsādātājam Nilam Ušakovam, kurš pieteicies startēt 21 km pusmaratona distancē.